Un daudzās pašvaldībās ceļu stāvoklis pēc ziemas vietām ir pat kritisks. Īpaši neapmierinošā stāvoklī daudziet ir grants ceļu segumi. Vietvaras cer, ka pēc administratīvi teritoriālās reformas tomēr mainīsies arī ceļu uzturēšanas finansēšanas politika, taču realitāte ir ierasta. Trūkst naudas. Vairāk skaidro Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Iestājoties siltākam laikam, pašvaldības sāk rosīties rīkot iepirkumus, lai pēc iespējas ātrāk sāktu ikgadējos ceļu remontu darbus. Tukuma novadā iedzīvotājiem viedoklis par ceļu stāvokli nav viennozīmīgs. Slikti visās malās, tai slikti. Aizbrauciet uz Jauntukumu, paskatās. Tur mērī, teica, taisīs, tā netaisa neko. Nekas nav taisīts. Un te vietām ir tāds izdaudzīts, bet nu tik traki jau nav vēl. Bet kā tur ir drausmīgi. Granca nekāda labi nevarētu būt tagad. Ja godīgi tie ceļi tukumā, teikšu atklāti, ir mazliet uzlabojušies. Jūs skaitiet, šis ceļš nesen tikai izlīdzenots, uzlabots, tur nesen remonts ir bijis. Kopējais ceļa tīkla garums tukuma novadā ir virs 1000 kilometriem. Lielākā daļa no tiem, 70 līdz 80%, grants ceļi. Tieši bedrainie grants ceļi ir tie, kas sagādā pavasarī visvairāk raizes daudzās pašvaldībās, arī tukumniekiem. Lielākā daļa no šiem ceļiem ir nav pašvaldības ceļi, bet Latvijas valsts ceļa ceļi. Un, protams, katrā pagastā ir kaut kādas vietas, kuras ir kritiskākas. Tur izdalīt kaut kādu konkrētu vietu nebūtu pareizi. Ir katrā pagastā kritiskas vietas. Jā. Tikmēr Jelgavas novadā saprot, ka atsevišķos reģionos iedzīvotājs skaits ir mazāks. Līdz ar to mazāk arī konkrētos ceļu posmus lieto. Taču jāuztur pašvaldībai tie ir tā vai tā. Starp labojumiem ceļu posmiem ir ceļš Zaļinieki Glūda, kur ikdienā brauc arī skolas autobus. Laika apstākļi šogad nav lutinājuši, ziema bijusi diezgan sarežģīta un tāds atkušņa sasalšanas režīms bijis gan izvēj visu ziemu. Līdz ar to, protams, ka cilvēkiem, kas dzīvo uz sevišķus grants segumu ceļiem, bijis liela izaicinājuma. Daudzviet Jelgavas novadā sākušies greiderēšanas darbi. Tāla pašvaldība aicina būt pacietīgiem, kā arī cer uz to, ka pēc administratīva teritoriālās reformas tomēr mainīsies arī ceļu finansēšanas uzturēšanas politika. Patiesībā tāda finansēšanas modelis kā šobrīd redmaliem ceļiem, tas nav ilgspējīgs un tas nedod iespēju ne pašvaldībām veiksmīgi uzturēt, ne arī valstī uzturēt savus ceļus. Tā kā tas ir stāsts par kopējo satiksmes un ceļu tīkla kādas pārmaiņām finansēšanas jomā. Latvijas valsts ceļi iepriekš norādījuši, ka pērn labā un ļoti labā tehniskā stāvoklī bija tikai 18,5% reģionālo ceļu ar grants segumu un 8,9% vietējo autoceļu ar grants segumu. Situācija par šo gadu uz valsts ceļiem šobrīd plašāku komentāru nesniedz, bilstot, ka visus šīs sezonas būvdarbu plānus mēs visiem medijiem vienlaicīgi sniegsim aprīļa sākumā. Līdz tam nevarēsim sniegt informāciju. Tikmēr Latvijas valsts ceļi jau vēsta, ka šķīdoņa dēļ transporta masas ierobežojumi ieviesti 623 grants autoceļu posmos. Nozare iesaistītie ceļu būvnieki atzīst, ka arī šis gads būs grūts. Finansējums no valsts puses nav pietiekošs, arī cenas būvniecībai kāpj. Diāna Voltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.